Gitāra darbnīcas īpašnieka Jāņa Kuzminska pagalmā notiek talka. Kopā ar radiem un draugiem tiek novākti gruveši, kas palikuši pēc ugunsgrēkā sadegušās gitāru darbnīcas un tajā esošā muzeja. Lai arī šoreiz par kopā būšanas iemeslu kļuvusi nelaime, katras priekšmes, kas tiek atrasts ogļu kaudzēs, klātesošos modina gaišas atmiņas. To vidū apdegušās plates, deformējusies, bet savas aprises saglabājusi Rēzeknes novada balva gada uzņēmums, dažādu valstu man. Tas, kas tika iemūrētas darbnīcas fundamentā. Ar tādu domu, ka te drauga sieva, ar tādu domu, ka lai brauktu uz šejieni no visas pasaules, no visām valstīm cilvēki uz to topošo muzeju darbnīcu un lai ģitāras pasūtītu no visas pasaules. Latgales kultūras gada balva Boņiks tur bija, bet to mēs gan vēl pagaidām neesam atraduši. Un ceram, ka varbūt māls ir izdzīvojis, bet varbūt arī saplīsa no lielā karstuma. Grūti runāt, mēs kā pozitīvi noskaņoti cilvēki, tad tomēr tās gitāras ir. Tie turisti, kas brauca ne tikai no Latvijas un arī no ārvalstīm, viņi to pozitīvu auru šeit ir atstājuši. Tā ir deksme tiekties uz priekšu. Vakarā, kad bija izcēlies ugunsgrēks, ģimene bija mājās, stāsta Jānis. Kad istabā pazuda elektrība, Jānis aizgāja pārbaudīt elektrības skapi, un tajā brīdī pamanīja dūmus, kas nāca no darbnīcas puses. Priekšā bija tikai dūmi, bet iekšā jau dzirdēja, ka liesmas praks, un ko paspēja, šeit stāvēja arī kravas mašīna, tas, teiksim, kā mūsu arī tur viena no barotājām, un tas to pašu pirmo tur mēģināja atzīt. Gitāru, principā, sanāca izvilkt no šajienes, kaut kādas, laikam, tur septiņas gabalas, tur bija trīs iesāktās gitāras, kuras klientiem ir iesāktas taisīt, un dažas savējās vēl paspēja izvilkt. Ugunsgrēkā sadega viss, kas bija darbnīcā un muzejā, to starp darba galdi, instrumenti, aparatūra, kā arī eksponāti, gitāras un citi muzikālie instrumenti, par ko ir arī lielākā sāpe. Ir, protams, ka žēl par to, ka īstenībā tas arī visi tie darba galdi un visi tie instrumenti un arī tas viss tas ir 20 gadu garumā tas krājās, par to, ka es kā tikai no Rīgas pārbraucām uz šejienu, es sāku privāti ar galdniecību nodarboties. Arī ģimenes albums mans bija atceļojis uz šejieni, manas bērnības albums, kur es tur no mazas bērnības esmu. Un es atcerējos, ka viņš bija šeit, un es saku, ot, vienīgais, kas man tur tā, patiešām žēl, tas ir tas albums. Apēc tam meita saka, man liekas, mēs viņu atnesām uz mājām, un tiešām viņš bija mājās. Kur to spēku smeļaties? Tieši no draugiem un paziņām? No ģimenes. No tā, ka tu vari pasmieties par jebko, no dabas, kas mums ir. Šī vieta būtībā iedvesmojote, mani vecāki ir dzimuši un auguši un veidojuši nepārtraukti to amatniecības saikni, ar prieku dalīties, darboties aizvien vairāk un nenolaist rokas. Jānis pateicas visiem, ka šajā grūtajā brīdī sniedz ģimenei atbalstu un uzsver, ka nav nolicis rokas un ir noskaņots optimistiski. Gitāru izgatavošana tiks turpināta, ar laiku plānots atjaunot arī darbnīcu un muzeju.